Nelda sestdienas vakarā saņēma īziņu ar uzaicinājumu uz it kā pirmdien notiekošu tiesas sēdi Zemgales apgabala tiesā. Apstākļi gan sakritoši tā, ka sieviete tiešām ir iesaistīta krimināllietā un viņa ziņai noticēja. Bija jāievad bankas lietotāja numurs, bija jāievad mans personas kods, to es arī izdarīju. Aplītes griezās. Tajā brīdī es nesapratu, kad es esmu šīs reālās valsts mājas lapas klonā. Tajā brīdī es nesapratu, kad krāpnieki bija jau manā kontā. Kamēr cietusī gaidīja, krāpnieki naudu gandrīz 5000 eiro bankas noteikto limitu apmērā pārskaitīja uz kādu Latvijā dzīvojošu SEB bankas klienta Daniela kontu. Sieviete atzīst savu kļūdu, bet ir pārliecināta, ka šī ir izstrādāta krāpniecības schēma, jo krāpnieki zinot, ka atbildīgās iestādes brīvdienās palīdzēt pilnā apmērā nevarēs. Policija man negribēja pieņemt svētdienā, viņa teica nākamā nedēļa, jūs taču saprotiet, ka šodien ir svētdiena. Es uzstāju, ka es iešu šodien, kad es gribu iesniegt visus šos dokumentus šodien policijā, un mani negribīgi pieņēma iecirknī. Pēc tam es nākošā dienā zvanīju Svedbankai, kā zelta klients, rakstīju sūdzību par bankas darbinieku attieksmi, ka pirmkārt viņu teksti un attieksmi atšķīrās, ka viņi man neko nepiedāvāja, ka viņi man nepiedāvāja arī atsaukt šo darījumu. Man tika starp citu pateiks, nu ja jūs vēlaties, Svedbanka var rakstīt iesniegumu SEB bankai, par naudas atgūšanu. Iesniegums tika uzrakstīts, un turpmāk sazinoties ar visām iesaistītajām pusēm, atbildes esot bijušas vienkāršas. Mēs esam sazinājušies, mēs esam nosūtījuši informāciju. Policija uz mani jautājumu, kāda ir virzība manā krimināllietā, vai ir viņi sazinājušies ar SEB banku atbildēju, rakstiet iesniegumu, mēs 30 dienu laikā jums atbildēsim. Arī banku piedāvātās 15 minūšu pārskaitījuma atsaukuma iespējas ir limitētas, jo Latvijā darbojās ZIP maksājumi, kas atļauj pārskaitījumus veikt sekunžu laikā. Šajā brīdī tas ļoti nepatīkamais moments ir, ka šajā gadījumā klienti nav saņēmusi informāciju, jo bankas darbinieks nav varējis viņu identificēt bloķētu kontu un Smart ID dēļ. Šeit ir jāsaka uzreiz ir viena nepilnība. Klienti domā, ka tie ir krāpnieki nobloķējuši, šajā gadījumā nē, tā ir bankas sistēma, kas ir nobloķējusi, jo banka ir dažādi algoritmi, piemēram, arī automatizētās sistēmas, kas bloķē aizdomīgus darījumus. Savukārt SEB bankā skaidro, ka kredītiestāde pēta netipiskākās naudas ienākšanas un izejas plūsmas. Konkrētais gadījums bankā ir izskatīts, un tā sadarbojas ar policiju. To, vai iespējamā krāpnieka fonds ir slēgts, banka nekomentē. Protams, ka mēs kā uzņēmums neesam nekādā veidā ieinteresēti sadarboties ar klientiem, kuri kaut kādā veidā izmanto mūsu pakalpojumu noziedzīgos nolūkos. Ja? Ne mums tur ir finansiāli interese, tur mums ir reputācijas riski, tur ir noziedzīgi iegūt līdzekļu legalizācijas riski un skaidrs, ka mēs ar šādiem klientiem nestrādājam. Valsts policija par konkrēto gadījumu ir sākusi kriminālu procesu. Policijā uzsver, ka pārskaitīto naudu atgūt vairs nebūs iespējams. Šajā gadījumā nauda tika pārskaitīta un viņa ir aizgājusi. Tas nav bijusi iespēja viņu iesaldēt un atsaukt šo pārskaitījumu. Iesaistītās personas nevienmēr ir paši vainīgās personas, kas arī var būt potenciālie cietušie, kuru dati un bankas konti tiek izmantoti. Sakarā, ko uz doto brīdi ir pirmsties izmeklēšana un viss būs redzams vēlāk pēc procesālo darbību veikšanas. Neldas gadījums tiek izmeklēts, un viņa par šo gadījumu piekritusi runāt publiski, lai aicinātu citus vienmēr pārliecināties, pirms noticēt ikvienam, kurš prasa ievadīt bankas datus. Krāpnieki var mēģināt apmainīt jebkuru, un iznākums var būt gana sāpīgs. Aleksandra Straume, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.